Vieta, kas Jēzus sirds Romas katoļu baznīcas torņi jau pamanām izstālē. Dievnoms celts laika posmā no 1890. Līdz 1891. Gadam. Baznīcas celtniecībai līdzekļus piešķīra poļu izcelsmes grāfiene Alīna Lipelipska. Baznīca celta neogotikas stilā. Tās arhitektūras risinājumi dievnama apmeklētājus patīkami pārsteidz. Man pašam ir bijis gadījums, ka ierodas kādi cilvēki, kuri nekad nav bijuši šajā pusē, nekad nav bijuši šajā baznīcā. Kad atteicis durvis un iet iekšā, tad viņam paplešas mutes, ieplešas acis. Kā? Kā? Šeit, kaut kur pierobežā. Kaut kas tik milzīgs, tik grandios un tik skaists. Ja nebūtu šo grāfu, nu kā skolotājā Maksimovs teicās, mēs par viņu pat nesen runājām. Kas nebūtu, ja kā? Nu, kāda koka baznīciņa varbūt arī būtu. Reti, kur ekskursija nepiesaka tādu apmeklējuma vietu kā baznīcu, un sevišķi Viļukas Romas katoļu baznīcu. Gan ar visu ērģeli spēlēšanu, gan tikai kā apskati, gan arī ar kapeņu apskati. Kādi cilvēkiem ir šis te pēc tam sajūtas, kad ir iznākuši ārā? Teiksim, ir bijuši tādas sajūtas, ja mēs Viļakā neko vairāk nebūtu redzējuši, bet pabijuši tikai baznīca un noklausījušos ērģeļu skaņas, ar to arī pietiktu. Ērģeles izgatavotas 1891. Gadā Varšavā brāļu Blombergu darbnīcā. Šīs ērģeles brāļiem Blombergiem pēc skaita bija 134. Lai gan ērģeles ir tikpat vecas kā baznīca, tas skan joprojām. Pateicoties zvaigžņu formas velvēm, ērģeļu skaņai baznīcā ir laba akustika. Dievnamam šogad aprit 120 gadi. Pirmajā, otrajā pasaules karā un padomju laikos tas salīdzinoši nedaudz cietis. Pirmā pasaules kara laikā bija austrumu pusē, ja, tad labajā pusē bija sienā tad bojājums. Un arī otrā pasaules kara laikā bija arī līdzīgs artilērijas lādiņa izraisīts bojājums. Bet nu, bija jau arī bojājumi, kas tika iegūti karojošā attēsma laikos. Ja, tad acīm redzot bija kaut kas, kad cilvēki, kas uzkūdīja bērnus pusauģus ar kaķeniem, ja, tādām šaujamām lietiņām, ja, teiksim, kas diezgan pamatīgi bojāja vitrāžas, ja, teiksim, izsitot šos krāsainos stikla gabaliņus. Baznīcas 120 gadu jubilēja tiks svinēta sākot no 12. Augusta. Tad iedzīvotājiem būs iespēja uzkāpt baznīcas tornī, apmeklēt grāfu Lipelipsku dzimtas kapenes. 13. Augustā būs koncerts un dievkalpojums, savukārt 14. Augustā baznīcas dārzā notiks krusta ceļš tiem cilvēkiem, kuri nevar aizbraukt uz Aglonu. Taču arī ikdienā baznīca ir atvērta visiem ticīgajiem un ievērojumu arhitektūras pieminekļu cienītājiem.